Vēl steidzīgi paveikti pēdējie stendu sagatavošanas un produktu izvietošanas darbi, un iegadējais Kurzemes reģionālais skolēnu mācību uzņēmumu Valentīndienas tirdziņš to patklāts un jau gaida pirmos apmeklētājus. Ideju par šādu veidu tirdziņiem pārstāv biedrība Junior Achievement Young Enterprise Latvija. Kuldīgā tāds rīkots jau 4. Gadu. Mēs iedrošinām bērnus pamēģināt veidot savu mazo uzņēmumu un redzēt, kā skolēnu uzņēmums darbojas reāli dzīvē. Skolēnu mācību uzņēmumu pārstāvju tirdziņam gatavojušies ļoti cītīgi, jo savu vērtējumu tas sniedz arī žūrija, kurā šoreiz ir 9 cilvēki. Kritērija, teiksim, pēc kā mēs vērtējam, protams, tas pirmām kārtām ir stendu noformējums, kā bērni paši ir sevi noformējuši, kā viņi parāda sevi, kā viņi savu preci prot reklamēt. Skolēnu saražotā un te nopērkamā produkcija ir sākot ar pavisam praktiskām lietām, piemēram koka soliņiem, svecēm un meitenīgām rotaslietām, līdz pašgatavotiem cepumiem, konfektēm un citiem ēdamiem izstrādājumiem. Mēs pārdodam mūsu konfekts ar 5 skrundas apskats objektiem un mēs popularizējam skrundu. Konfekts tot mūsu skolas ēdnīcā. Kad pavārši ir beiguši savu darbu, tad mēs tur ierodamies un sākam mūsu darbu. Ikvienam uzņēmumam bija arī uzdevums savu stendu vai produkciju pielāgot Valentīndienas noskaņai. Mēs piedāvājam dažādiem svētkiem, tagad ir Valentīndiena, tad krūzīts Valentīndienai, ar sirsniņām kartiņas un mācsprāts kā puķīts un tad arī piespraudīts. Mēs pielāgojamies starkanai krāsai Valentīndienā. Jaunie uzņēmēji visi kā viens apgalvo, ka iesaistījušies uzņēmumu veidošanā, lai uzzinātu ko jaunu un iegūtu pieredzi šajā sfērā. Arī puiši no Talsiem stāsta, ka nākotnē vēlētos darboties uzņēmējdarbībā. Tāpēc jau tagad nopietni domājuši, kas varētu būt tā īpašā prece, ko cilvēkiem piedāvāt. Mūsu ražojums ir astro baloni, tie baloni, kur ievietot LED lampi. Gaismiņas mēs pasūtam no Ķīnas un balons mēs iepērkam no veikaliem. Un šos balons var izmantot kā ballītēs tādās pasākumos, tā kā dekoratīvi elementi. Jāpiebilst, ka interesentiem piedāvātas ne tikai preces, bet arī pakalpojumi. Piemēram, ik viens vecāks savu bērnu uz kādu noteiktu laiku varēja atstāt jaunu auklīšu rokās. Tirdziņa apmeklētāji arī interesi rosījās ap stendiem. Dažs te iemeldījies netīšām un apskata visu pēc kārtas, bet cits par tirdziņu zinājis un nācis ar konkrētu mērķi. Man bija tāda mērķi šodien nopirkt tas ķeblīti. Man ļoti patīk un patīk tie kuldīgi izstrādājumi, tās puiši, kas nu mācās un tagad es pie viņam pasūtīju priekš monētiņām nu tās Latviju, tās kontūru. Tāds patīkams pārsteigums. Iegādāju smukai zīti, tādu smuku sarkanu savam draugam ar konfektēm. Viņam patīk sarkana krāsa un patīk konfekts garšo. Es jau iepērkos arī tādai, lai vienkārši atbalstītu. Nu, patīk jau, ka bērni paši ir raduši savām rokām, veidojuši. Otrs jau ir māk arī to preci pasniegt un tirgot. Daudz jau varbūt no mums kaut ko māk veidot un paši kaut ko radīt, bet te ir iespējas iziet, kā sacīt, jāsaka, dzīvajā ēterā. Kopumā Valentīndienas tirdziņā piedalījās 25 skolēnu mācību uzņēmumi no Kuldīgas, Skrundas, Liepājas, Rīgas un Talsiem. Nominācijā labākā pārdošanas komanda pateicību saņēma Bizbizmārīšu veikaliņš. Kvalitatīvākā produkta nominācija piešķirta Dekoart, videi draudzīgais produkts uzņēmumam Lemad, bet inovatīvais produkts firmai Kad. Labākais stends bija uzņēmumam Kabata, par labāko dāvanu pateicība gudrības atslēdziņai, bet labākā reklāma izdevusies Candy Happiness. Maruta Dene, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija.